Atklāsmes grāmata, otrā nodaļa. Raksti Efesas draudzes eņģelim. Tā saka tas, kas tur septiņas zvaigznes savā labajā rokā un kas staigās starp septiņiem zelta gaismekļiem. Es zinu tavus darbus un tavus pūliņus un tavu izturību un to, ka tu nespēji paciest ļaunos un pārbaudi tos, kas uzdodas par apustuļiem, bet nav tādi. Jo tu pieķer viņus melos. Tev ir pacietība, tu daudz esi cietis mana vārda dēļ un neesi paguris. Bet man pret tevi ir tas, ka tu esi atmetis savu pirmo mīlestību. Tad noceries, no kā tu esi atkritis, un nožēlo grēkus, un dari tos darbus, ko iesākumā biji apņēmies. Bet ja ne, es nākšu un nogrūdīšu tavu gaismekli. Ja tu neatgriezīsies. Bet tas gan tev ir, ka tu nīsti Nikolaītu darbus, ko arī es nīstu. Kam ausis lai dzird, ko gars saka draudzēm. Uzvarētājam es došu ēst no dzīvības koka, kas ir Dieva dārzā. Un Smirnas draudzes eņģelim raksti. Tā saka pirmais un pēdējais, kas bija miris un atkal ir dzīvs. Es zinu par tavām ciešanām un nabadzību, bet tu esi bagāts, un es zinu, ka tevi zaimojuši tie, kas sevi sauc par jūdiem, kaut tādi nav, bet ir Sātana sinagoga. Nebīsties no tā, kas tev būs jāizcieš. Redzi, velns iemetīs kādus no jums cietumā, lai jūs tiktu pārbaudīti, un jums būs jācieš 10 dienas. Esi uzticams līdz nāvei, un es tev došu dzīvības vainagu. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm, kas uzvarēs, tiem otrā nāve nenodarīs ļaunumu. Un Pergāmas draudzes eņģelim raksti, tā saka tas, kam ir appusgriezīgs zobens. Es zinu, ka tu mīti, kur Sātana tronis, un turi manu vārdu, un neesi noliedzis manu ticību. Arī ne tajās dienās, kad jūsu pilsētā, kur mīt Sātans, tika nokauts mans uzticamais liecinieks Antipa. Bet daži iebildumi man ir pret tevi, jo tur pie tevis ir arī tādi, kas turas pie Bileāma mācības, kas mācīja Bālāku pavedināt Izraela dēlus ēst upurēdienu un piekopt netiklību. Tāpat tev tur ir arī Nikolaītu mācības piekritēji. Tad nu nožēlo grēkus un atgriezies, bet ja nē, es nākšu pie tevis drīz un cīnīšos pret viņiem ar savas mutes zobenu. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm. Tam, kas uzvarēs, es došu ēst no apslēptās mannas, un vēl es došu baltu akmeni, un uz tā būs rakstīts jauns vārds, ko neviens nezina, kā vien tas, kas to saņems. Un Tiatīras draudzes eņģelim raksti, tā saka Dieva dēls, kam acis ir kā uguns liesmas un kājas kā no bronzas izlietas. Es zinu tavus darbus un mīlestību, ticību un kalpošanu un tavu izturību, un tavi pēdējie darbi ir lielāki nekā pirmie. Bet man pret tevi ir tas, ka tu esi ļāvis sievietei Izebelei, kas sevi dēvē par pravieti, mācīt un pavedināt manus kalpus, piekopt netiklību un ēst upurgaļu. Es devu viņai laiku atgriezties, bet viņa negrib nožēlot grēkus un atmest savu netiklību. Redzi, es metīšu viņu slimības gultā un lielām ciešanām pakļaušu tos, kas piekop netiklību kopā ar viņu, ja vien tie nenožēlos izdarīto. Es likšu mirt viņas bērniem, un visas draudzes uzzinās, ka es esmu tas, kas pārbauda līdz īkstīm un sirds dziļumiem, un jums katram es došu pēc jūsu darbiem. Bet jums visiem pārējiem Tiatīrās, kas neturat šo mācību un neesat iepazinuši Sātana tās augtos dziļumus, jums es neuzlieku citu nastu kā vien to, kas jums jau ir. Pie tā stingri turieties, līdz es nāku. Kas uzvarēs un turēsies pie maniem darbiem līdz galam, tam es došu varu pār tautām, un viņš ganīs tās ar dzels rīksti, kā māla trauki viņi tiks sasisti, tāpat kā es saņēmu varu no sava tēva.
un es došu tam rīta zvaigzni. Kam ausis, lai dzird, ko gars saka draudzēm.